Emocionāli spilgta, atmiņām piesātināta, ar ieskatu paveiktajā un patiesu apbrīnu par mākslinieces nerimstošo enerģiju un vitalitāti, aizvadīta madoniešu un latviešu teātra leģendas Olgas Dreģes tikšanās viņas dzimtajā Madonas pusē. Mēs ļoti, ļoti lepojamies ar savu novadnieci Olgu Dreģi, jubilāru un vēl liels prieks ar to, ka savu cienījumā vecumā mākslinieces spēja dāvāt prieku citiem. Tas ir mūsu Madonas novada lepnums, tā ir mūsu Dieva svētīta Madonas novada karaliene un Dieva svētīts gaismas cilvēks mūsu Madonai. Tikāmies ievadot 100 gadus koncertus un prieks redzēt viņu šodien enerģisku, radošu un ar tādu komandu. Jāsaka, godīgi tāda sajūta, kad viņai dienu trešā daļa no tiem gadiem jānoņem noslēg, kurš varētu tā tikt uz skatuves, tik atvērts būt un tik mīlestība pilns un Dievs svētīts, kāda ir Olga. Ļoti patīkama māksliniece. Visas filmas es esmu noskatījies, tāpat redzējis, jā, un tā. Un arī teātri dažreiz izrādēs ir bijis, tik jau iznāk aizbraukt uz Rīgu. Kādreiz apskatīju, ka muzejdienās sarkaņos viņas istabu iekārto to, un visus tos tērpus kādi bija, jā, tos ar visu redzējām. Vienreizēja mākslinieca ar tādu ilgadību, ar tādu atmiņu, ar tādu, teiksim, balsu tembru. Es esmu viņas tēvārstēs. Es biju slimnīcā, kad strādāju, tad es biju palātas ārstē brīdī. Tas man tāds gods. Arī pati mākslinieci atzīst, ka ik tikšanās ar skatītāju ir emocionāli bagāta un sirsnīga, taču atgriežoties bērnības zemē, jaušama vēl lielāka pietāte un atbildības sajūta. Bez šaubām te ir pavisam cits pamats tam visam ir. Bez tam laika apstākļi ar ceriņu ziediem, ar ābeļu ziediem, ar tik siltumu tādu pieneņu pļavas un ceļš jau līdz Madonai. Tas jau pats par sevi ir pārdzīvojums man no Rīgas. Un atmiņā nāk viss, kā mēs ar brāli kādreiz ar motociklu braucām līdz Rīgai un atkal atpakaļ, kā mammiņu vedām, kā viss tā kā tādā jūsu lentē. Tā it kā redzes atmiņā nāk atpakaļ. Caur bērnības vasarām un skolas gadiem sarkaņu skoliņā atmiņu kamolstina nevien saulainos un sirdsmīļos brīžus, bet arī sāpi un skarbumu. Te ir daudz, kas ir bijis bērnībā, pēckara laikā ļoti drūms un ļoti grūts, bet vēlāk tas ir atalgojies ar milzīgām atziņām, ar pateicību, ar prieku lielu, ar darba jēgu. Tas novērtēts piešķirot aktrisē visas iespējamās atzinības, Tautas skatuves mākslinieces goda nosaukumu, Lilitas Bērziņas balvu, balvu Spēlmaņu naktī par mūža darbu skatuves mākslā, triju zvaigžņu ordeni un Madonas novada augstāko apbalvojumu pašvaldības goda diplomu un goda zīmi. Te ir mūžs pagājis faktiski, jo jaunība jau ar tiem iespaidiem, kas ir jaunībā, kas ir skolas laikā, kad viss ir pirmreizēji, kad ir pirmās bučas, kad ir pirmās sāpes, pirmās asaras, pirmā vilšanās un pirmā laimes sajūta un pirmie eksāmeni un gala eksāmeni. Tas viss nāk līdz un tas viss te krājās. Te viss tas krājās un ne jau vēl te tajā sarkaņa muzejā man tur tik daudz mīļas lietiņas ir atstātas un es domāju, ka es savas dzīves beigās vēl daudz ko novēliešu tieši šai dzimtai pusītei.